2008. gadā Jelgavas novadā tika izveidoti publiskie dalīto atkritumu savākšanas laukumi, lai iedzīvotājiem nodrošinātu iespēju atbrīvoties no sašķirotajiem atkritumiem bez maksas, jo tajā laikā atkritumu šķirošanas iespējas bija ierobežotas. Mainoties noteikumiem un pakalpojumu pieejamībai, šobrīd šāda pakalpojuma nodrošināšana novada pašvaldībai vairs nav vajadzīga. Viņi mums rada kā pašvaldībai papildus finansējumu respektīvi, tāpēc mēs arī ejam to ceļu, lai visi Jelgavas novada iedzīvotāji dzīvotu, kā teikt, pēc vienlīdzības principa, visiem būtu iespēja šķirot un šī opcija būtu izmantojama tuvāk dzīvesvietai. Turklāt, kā vēl viens no iemesliem laukumu likvidēšanai ir tas, ka tie regulāri mēdz pārvērsties par izgāstuvēm. Iedzīvotāji izmet arī lielgabrīt un dažādas izcelsmes nešķirotus atkritumus. Šādu laukumu sakopšana un apsaimniekošana vietvarai maksāja dārgi. Tās ir papildus izmaksas un tas gulstās uz pašvaldības pleciem. Un mēs kā pašvaldība to nedrīkstam pieļaut. Katrs radītājs pats rūpējas par saviem atkritumiem, pats viņš sedz šos izdevumus, kas rodas atkrituma apsaimniekošanā. Vietējie iedzīvotāji gan ir bažīgi, jo uzskata, ka laukumu neesamība un jaunie noteikumi par atkritumu šķirošanu varētu radīt lielākas nekārtības. Mums atkal baigais bordeks. Atkal tiks samētāt visādi atkritumi. Es mājās liekas tomēr tā, viskas tas iekšā. Man jau neviens nedomātu. Sametru visu kaudzā. Sētnieks izvāk savu, izšķiro. Visu saber kopā, neviens nešķiro. Nešķiro, kaut kā jaunā paudze negrib šķirot. Jūs šķirojat? Es šķiroju, visu pēdējos atšķiru. Mēs veci esam vēl ulmaņlaiga produkti. Ozolniekos 2024. gada pirmajos trīs mēnešos savākti gandrīz 375 kubika metri atkritumu, kas pašvaldībai izmaksāja 11 000 eiro. Jelgavas novadā savākti 68 kubika metri, kas vietvarai izmaksāja nepilnus 2 000. Iveta komisāra Gorodničija, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija.